ASV studiju institūta analītiķi saka, ka risks, ka varētu notikt Krievijas uzbrukums Ukrainai no Baltkrievijas teritorijas, arī neesot liels. Tā kā principā tā Baltkrievija šobrīd laikam vairs nav aktuāls saruna temats vispār runājot par uzbrukumu. Jau nē, jo te es gan nebūtu tik pārliecināts, un to es parādīšu nākošajā slaidā, kā tad tie karavīri varētu tik izvietoti. Un te mēs redzam to izvietošanu. Principā šajā zonā tas, kur šeit ir okupēts, to papildinās ļoti neliels karavīru skaits, jo visu, ko Krieviem vajag izdarīt šeit, ir noturēt to frontes līniju tādu, kādu viņi ir. Absolūti optimistiskais gadījums jautājums priekš viņiem būtu, ja viņiem izdodas noturēt Hersonu, viņi uz Hersona bāzes varētu veidot jauno placdarmu, ar kuru uzbrukt Mikolaevam. Tas ir tik tāls stāsts, ka līdz tam vēl viņiem ir ilgi jāiet un ļoti daudz, ko ir jāizdara, un Ukraiņiem ļoti daudz, kur ir jāizgāžās, lai viņi varētu vispār to paveikt. Galvenie uzbrukuma virzieni, protams, būs ziemeļos, un tie būs no Belgradas un Kurskas reģioniem. Tur formēsies aptuveni līdz 200 tūkstošiem cilvēku. Un te mēs redzam, ka viss tas Harkivas, Sumi, Poltava virziens, uz doto brīdi tas ir atklāts Ukraiņu armijas flanks, jo visu Ukraiņu armija ir šeit, un viņa orientēta šādā veidā. Kas nozīmē, ka šis viss reģions atgriežas atpakaļ mūsu kartēs, un Krievi varēs atkal viņu izmantot kā uzbrukuma virzienu. Tad, principā, tā mobilizētā parazīta orda, kas tur būs, Jā. Tā, principā, arī plānojās ietiekšā Ukraiņas teritorijā. Tieši no Harkivas un Sumi virziena. Un tad otrs virziens mums nav jāaizmirst, ka viens no iespējamiem plāniem, kas viņu prātā ir, vēl joprojām Kīvas apdraudēšana. Un šeit nē, es nepiekrītu Institute for Studies of War. Nē, ja šis plāns īstenosies dīvē, būs uzbrukums Černīgavai un būs tas pats uzbrukums, ko mēs redzējām no otras puses, no Baltkrievijas teritorijas caur Černobiļu vai aptuveni tajā pašā reģionā, otrā pusē uz Kijevu. Tātad šī gadījumā nē, tomēr Baltkrievijas teritorija būs izmantota, un mēs redzam, ka tas notiek jau tagad. Krievi pārvieto uz turieni savu aviāciju, pārvieto savas vienības, viņi izmanto visus Baltkrievu poligonus, savu vienību apmācībai, jo Krieviem reāli nav pat, tā armija ir degradējusi tik tālu, ka viņiem pat savu poligonu un savu kazarmu nepietiek, lai mācītu tos mobilizētos karavīrus. Tāpēc tieši daļa no viņiem tika pārvesta uz Baltkrieviju un tiek sagatavota tur. Vēl kaut kas no tavas puses par mobilizāciju? Nē, galvenā ziņa un tā negatīvā ziņa ir tāda, ka karš Ukrainā nav beidzies, mums būs vēl viena fāze. Mēs nezinām, tad, cik no šitā te cipara reāli būs kaujas spējīgi un ko viņi varēs darīt. Par to ir jādomā Ukraiņiem un viņiem jāgatavojās savas valsts aizsardzībai. Ko ir jādara mums? Mēs nevaram atslāpt, mums ir jāturpina atbalst Ukrainu. Un mums ir jādara visu, lai mēs varētu viņiem palīdzēt gan finansiāli, gan ar ieročiem. Jā, mēs, protams, esam mazā armija, mums ir ļoti ierobežoti resursi, bet mēs ar savu politisko nostāju un ar savas pozīcijas paušanu varam ietekmēt citas valstis, kuriem tās tie resursi ir un kuri tos resursus Ukraiņiem var iedot. Diemžēl ir vēl viens resurs, kuru Krievija nav izmantojusi līdz šim. Nav izmantojusi tādēļ, ka atkal šīs operācijas juridiskais status Krievijā nav karš. Viņi nesauc to par karu, un attiecīgi viņi nevar izmantot obligātā militārā dienesta karavīrus ārpus Krievijas teritorijas. Tā situācija, kura ir mainījusies no iepriekšējiem tiem periodiem, kad mēs runājam par OMD izmantošanu, ir tāda, ka Krievija tagad uzskata, ka visa šitā teritorija, Hersona, Zaporožie, Doņecka un Luganska, ir Krievija. Pēc viņu likumiem tā ir Krievijas teritorija, un Putinam ir likumīgas tiesības izmantot obligātā militārā dienesta karavīrus tur. Tas ir ļoti, tas būs ļoti nepopulārs gājiens, no viņa puses, protams, ka neviens īpaši
nebūs pozitīvs par to, ka OMD karavīrus turieni sūta. Bet, ja jau viņš ir izšķiries par to, ka viņš veic daļējo mobilizāciju, tas arī ir viens no iespējamiem scenārijiem, un tas arī ir viens no tiem resursiem, ko Krievi varētu izmantot. Tā kā, jautājums ir par to, ka mēs visi saprotam, ka tās ir okupētās teritorijas, bet atkal tā problēma, skaidrojot cilvēkiem to situāciju, ir tāda, ka Krievi tā nedomā. Krievu situācija ir savādāka, viņi uz to skatās pilnīgi otrādi. Un tad, attiecīgi, jā, tad viņi šos resursus tur izmantot varētu.